Hercogēnas pudauža šajā rietumu korpusā, hercogēnas apartamentu telpā izceļās kā īsts brīnums. Jo pārējās ir ārkārtīgi vienkāršas. Un šeit pēkšņi kaut kas tāds ir racionāls un savāds. Nīša, tā gan auga istabas nodevis, tajā stāvēja tas augtas, kurā bija tā vērtīgais, kurš kuru varētu atpūsties dienas laikā. Divu koku stumbrā, augšā bērnu figūriņas, griezos atkal krāsainas iedabītnes un tas pats atkal ietver šo spogulu starp logiem. Tā kā telpa uzbudīja īstais ar no kaut kāda galamērķa, izturēta fantāzija par visu to, ko sniedz tā laika monēta, kā arī monēta, grafikas, drāmas, dabas, formas, un tas viss kopā savērts tādā jaukā, patīkamā, euphoriskā noskaņa. Herzogs bija iekšā ar tādu zināmā līdzekli, ka tā ir vienīgā telpa, pilī, kur atrodama nevis keramikas krāsa, nevis glazēta un apgleznota porcelāna krāsa, bet gan izteikta no stuka. Krāsa, kas ir kā iekļaujas visā pārējā telpas dekorā. Tas ir izņēmums, kas samērā reta nāca priekšā arī Johāniskā veidā, bet gan arī līdzīgā veidā ir dekorēts krāsa, sveicinājums, pildījums, Pēc tam šī polikrāvija, kas te ir redzama, kas ir gan krāsainie, gan arī mūziķos un uz sienām, ir sākotnējā. Tas ir atvejs arī Romas, kas 18. gadsimta pielāgotā, kur ļoti bieži šī izkrāsota dekora izskats attiecās jau uz jaunākajiem laikiem. Turpat iedzimta šeit, tas ir pats sākotnējais, pirmais krāsainieks lāns. Bet teikt, ka tie bērni iztēlojas tam visam pelēkam, tas ir tāpēc, ka sarkanā krāsa vēl vienkārši laika gaitā ir izbalējusi. Līdz ar to atkal, mēs varam uzsvērt to, kas runāts ripsaktī, ir iezīmīgs. Tas ir ļoti augsta autentiskuma pakāpe, īstuma pakāpe.